Es gaidu kolēģi ziņu, bet jau pazūd uzreiz tas signāls pārāk. Nē. Nepazūdā? Šī nebija mācība trauksme, kā no sākuma tas varētu likties. Vairāk nekā 100 cilvēku no rādio ēkas šodien bija jāevakuējās, jo otrā stāva starpsienā izcēlās degšana. Panika nav bijusi un visi ātri izkļuvuši no ēkas. Es domāju, ka mēs beidzam raidījumu šobrīd un izējam ārpusē, piedodiet. Jā, acīm redzot tev. Iepriekš tikai bija mācību trauksme, šoreiz ir normāli īsta trauksme. Sadomojam arī jutām, nu, vienīgais tas, ka jā, mēs nevaram šajā brīdī, kad mums ir pārtraukts programma, mēs nevaram arī noraidīt tālāk nekādu paziņojumu par to, kas tad īsti notiek. Nu, es personīgi kaut kāds 20 minūtes esmu šeit, bet darba darīšanās bija aizdevies uz Cēsīm. Atbrauc un te ir viss jau noticis. Cik es saprotu, tad tur notiek remontdarbi un tad tur kaut kas aizgāja uz īso, man šķiet. Tā. Kādas ziņas arī vēl dotas? Pagaidām nē. Pagaidām, nē. Nē. Gaidam. Un cilvēkiem ārā pie doma laukuma tirdziņa bija jāgaida, līdz tika lokalizēts ugunsgrēks. Pulkstens ir nedaudz pirms 4:00 un rādio ēkas darbiniekiem pēc apmēram 2 stundu ilgas gaidīšanas ārā ir beidzot dota atļauja atgriezties rādio ēkā. Tikmēr ugunsdzēsēji glābēji savu darbu turpina. Evakuācija tika uzsākta ar Latvijas radio darbinieku palīdzību, jā, tad izskanēja viņiem apziņošanas sistēmā un signalizācija ugunsgrēka atklāšanas. Jā. Un paši cilvēki bija labi noinstruēti un paši spēkiem evakuējās un zināja visus evakuācijas ceļus. Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome lūks paskaidrojums Latvijas radio valdei par ētera pārāvumu. Viņuprāt, šādos ārkārtas gadījumos būtu jānodrošina ziņu pārraidīšana pēc iespējas īsākā laika posmā, lai klausītāji saprota, kas noticis. Latvijas radio rakstiskā paziņojumā teikts, ka tuvākajā laikā ar atbildīgajiem darbiniekiem izvērtēs radio rīcību. Ēterā pulkstens 4:00 dienā izteicās arī Latvijas radio valdes locekle Une Klapkalne. Ja mēs runājam par atbildību, tā noteikti ir mana atbildība. Īsti nebija pamata iedarbināt citu mehānismu, kurš būtu bijis gadījumam, ja no radio mājas nevarētu raidīt. No radio mājas translācija turpinājās, elektrība netika atslēgta un arī dzen visas sistēmas un visas pārraides darbojas no radio mājas. Ārkārtas situācijās tiek nodrošināta alternatīva apraide, taču ugunsgrēks radio ēkā šajā kategorijā neietilpst. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.